Re, viss ēters ir te! Šajā nedēļas nogalē Rīgas maratons. Kā tas īsti notiks? Vai ir vēl kādi varbūt papildus ierobežojumi gaidām? Par visu tūlīt jau plašāk Reina zinās teikt. Labrīt, Reina! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, nu pirms mēs runājam par sacensībām, varbūt vienkārši salīdzinām to sajūtu, ka jums ir dzimšanas dienas ballīte, 30 gadu apaļa jubileja, jūs esat saicinājuši ciemiņus, bet dienu vai divas pirms ir daudz dažādu jautājumu pagad. Ballīte notiks vai nenotiks? Un tieši tāpēc mēs par skriešanas ballīti šorīt aprunāsimies ar Aigaru Nordu. Labrīt! Labrīt! Ir tā sajūta līdzīga, vai tomēr ir tāds miers, ka jā, viss notiks un skrējiem nav pamata bažām, ka varētu nenotikt skriešana? Jā, es gribētu nomierināt ne tikai skrējies, bet, protams, arī visu sabiedrību kopumā, jo patiesībā mums jāskatās, ka, lai arī cilvēki bieži vien izdzer šo te lielo dalībnieku skaitu, kas plāno piedalīties Rimi Rīgas maratonā, bet mums jāatgādina, ka šis pasākums tiek izkliedāts pirmkārt jau divās dienās, visas nedēļas nogales garumā, sestdienā un svētdienā. Faktiski notiek 9 dažādi pasākumi šo dienu laikā, ja, un tad nevienā no viņiem netiek pārsniegts valdības noteikties pasākumu ierobežojums. Ja. Un kas arī svarīgi, ka viņš tiek izkliedāts arī pilsētvidē. Ja. Brīdī, kad mēs aizskiram 42, 21, 10 km distancē, skaidrs, ka mēs izkliedējamies, starts ir vienā vietā, tad šeit pie Mildes, finiš 11. Novembra Krasnovā. Un ar epidemiologiem ar veselības ministriju faktiski mēs esam izrunājuši visus galvenos riskus, apsprieduši, kādam šim pasākumam vajadzētu būt, un šādā formā inficēšanās ar Covid ir faktiski ļoti, ļoti maza vai neiespējama. Ļoti daudz pasākums notiek ārā, jā, bet ļoti daudz cilvēki ir tieši pauži savu nostāju, ka kādā veidā mēs te runājam par maskām sabiedriskajos transportos, bet šeit ir 15 tūkstoši, tas ir skaidrs milzīgs. Vai tu savā ziņā saproti to, tās viņu bažas par to? Es absolūti saprotu, un saprotu, jo kurs baržas, kas saistīta veselība, bet es tāpēc aicinātu nedaudz iedziļināties tajā faktā, kā jau es teicu, ka 15 tūkstoši nevienā vietā nekur fiziski nepulcēsies, tas būtu neprāts. Šeit pulcēsies tikai atļauties cilvēku skaits, ja, teiksim, 7:30 svētdienas startē 800 cilvēku, ja maratonisti, ja pēc 2 stundām startē apmēram 2000 pusmaratonisti, vēl pēc 3 stundām startē, ja, teiksim, apmēram arī 2500 km dalībnieki. Ja. Tā kā mums jāsaprot ir, ka viņš ir sadalīts par šādiem startiem un šīs te iespējamās inficēšanās riski ir minimizēti. Ja. Un pats galvenais arī aicināt visus arī būt atbildīgiem. Štruns par to, ka mums ir jubilē. Mēs viņu nosvinēsim kaut kādu citreiz. Mēs esam novākuši jebkuras koncerta iespējas, jebkādas tribīnas vai tam līdzīgi. Tad cilvēki nāk šeit, viņi nāk ar maskām, viņi start koridoros pulcējās ar maskām. Aizskrienot šis maskas varēs izmest speciālos konteineros. Un arī līdzjūties es aicināt šoreiz varbūt būt atturīgākiem, ja neņemt līdzi savus radiņus, neņemt līdzi savus draugus, lai viņi paliek un vēro. No televīzijas ekrāniem tiešraides, kas būs tā kā tādā ziņā. Es aicināšu būs atbildīgiem visiem. Jā. Jā, jau minēju to, ka nu, lai ierobežot šo pulcēšanos, tiks sadalīt šie starta koridori. Kas notiks ar tiem, kuri gaidīs rindāli kaut vai šiem starta koridoriem? Vai arī tur būs cilvēki, kas mēģinās izretināt šos cilvēkus? Praktiski, ja mēs paskatāmies šo teritoriju, starta teritoriju, viens bloks ir šis te pie piemnekļa, mēs izmantojam Aspazijas bulvāru, Meirovica bulvāru un pēc tam visu vecrīgu sielu tālāk, kas aiziet garām viesnīcā Roma tā tālāk, ir sareiķināts, ka uz to brīdi praktiski starta koridoros 10 minūtes maksimums viņu pavadīs, nevajadzētu būt nekādām problēmām. Vēlreiz atgādinu lūdzu par tām maskām, kurā brīdī tās ir obligātas un kurā brīdī ne. Ierodoties uz startu un ejot starta koridorā. Tas ir galvenais nosacījums, ko mēs gribētu. Bet liela daļa cilvēku iespējams arī brauks sabiedriskajā transportā, tā kā sabiedriskajā transportā jau maskas ir obligātas. Ja? Un tā kā, protams, arī ievērot arī visus pārējos. Šeit būs daudz dezinfekcijas līdzekļu pieejami. Ja? Tā kā aicināt vienkārši sakot līdz arī visiem norādījumiem, ko trases moderators saka, un sakot, ievērot vienkārši drošībiem. Un ievērot censties arī ievērot 2 metrus. Ja gadījumā šeit noteikti kaut kāda pulcēšanās, izmetam līkumu pa operas parku vai izstaigām pa pilsētu un nākam tieši tikai uz savu startu. Nenākam šeit baudīt Mildu, to izdarīsim citreiz. Nākam tikai uz savu startu laiku. Paldies, bet tagad par skriešanu. Par to, ka maratonā, Rīgas maratonā parasti cilvēki ir pieraduši pie māja, kad ir tāds silti laikapstākļi, tīri tehnisko, varbūt kaut kādu padomu, kā saģērties, kā varbūt iesildīties ekstra, kas ir tās trakākās lietas, ko cilvēki pieļauj varbūt šādos mēsos laikapstākļos.
Šajos vēstu ir pilnīgi savādāk ģērbšanās stratēģija. Ja maijā mēs iesakam, tad, protams, kad skriet īsajā, un loģiski mums ir pēdējie maratoni bijuši ārkārtīgi silti maijā, tad šoreiz ir jābūt. Nu, es domāju, ka mēs visi būsim ģērbti. Ir īpaši, ja tajā dienā līs, kā izstās, ka tas varētu būt, tad mums ir jābūt garajām jakām, garajām biksēm, garajām jakām, vismaz divām vai trijām vairākām kārtām, ko cilvēki var atbrīvoties, ja gadījumā jau viņam vajag arī trasē. Un tā ir ieraksta arī skrēja praksa, teiksim, ja, ja mums trasē var jāatbrīvojas, tad mēs drīzāk no kaut kā tiekam vaļā trasē. Bet ko es gribētu atgādināt, ka mantu glabātuve tad būs pieejama tikai 42 un 21 km dalībniekiem, ja visām pārējām mazajām distancēm šoreiz, lai ierobežot kaut kādu pulcēšanos, viņi nebūs pieejami. Tā kā domājam par to, protams, uz priekšā, kā mēs saģērbsimies. Ja. Paldies, lai lieliski nedēļas nogale un aicinām visus dalībniekus un būt ļoti, ļoti atbildīgiem, lai, lai nebūtu pēc tam ar sliktām atmiņām jāatceras Rīgas maratons. Tā kā lai labi sportiskie rezultāti un, protams, aicinām jūs Latvijas televīzijas tiešraidēm svētdien, lai sakot līdz maratona norisei.